Re, viss ēters ir te! Grupai The Coconuts daudz labu jaunumu un par tiem plašāk tu daļu palīdzēs mums noskaidrot Sigurds. Sigurds, vārds tev! Jā, labrīt, Linda, labrīt arī skatītāji. Trīs lietas, labas lietas. Savu trešā studijas albumu gaidās tieši šodien grupa The Coconuts aicina uz jaunās dziesmas ar nosaukumu Mūsu zeme prezentācijas videoklipa prezentācijas vakaru un izstādes atklāšanu. Bet pirms tam šorīt grupa pilnā sastāvā ir pie mums Rīta Panorāmā un iepazīstināšu Marija Valmiera, Toms Valmiers, Benīs Zeltkalis, Artūrs Strautmans, Pēters no Rubins un arī Monta Kurme šorīt pie mums. Labrīt visiem! Labrīt! Labrīt. Marija, nu kā vasara ieskrējusies grupai? Nu tā darbīga noteikti, jā? Ļoti darbīga un arī karsta. Karsta vasara. Nu, gan dažādās izpausmēs, gan ķermenis, gan darbos, jā. Jā. Tas notiek. Karsts gatavojamies režīgam rudenim. Karsts darbs noteikti pavadīts arī pie šīs dziesmas Mūsu zeme, Pēteri. Nu, tad parunāsim arī par šo dziesmu. Kas ir tas, ko esat vēlējušies vēstīt šajā dziesmā? Nu, dziesmas vārdi jau runā paši par sevi. Bet pirmām kārtām ir tas, ka kaut uz mazu mirklīti pamēģināt iziet ārā no tā reaktīvā savu stāvokļa un kaut vai apsēsties uz brīdi, paņemt rokās melnzemi un atcerēties par sevi. Un ne tikai par sevi, bet arī samīļot mūsu pasauli, kurai pietiekami daudz tiek darīts pāri. Cik tad ilgi dziesma tapa? Dziesmas tapšanas process, es jau, nu, pat kā kolēģiem man teica, braucot šeit, atcerējos, ka īstenībā viens no visgrūtākajiem dziesmas tapšanas procesiem, un nevis grūtākais, bet ļoti ilgs, un ļoti daudz, kas tika pārmainīts, izmainīts, un tad beigās mums vēl pievienojām producentu Reinu Žožiku, un paldies arī viņam, un cik tieši ilgi grūti pateikt, nu, es nezinu. Apmēram 2-3 gadus. Apmēram 2 gadus, īstenībā 2 gadus, jā, viena dziesma. Kur nāca līdz, un tad beigās tagad viņi ir nokļūst līdz gala rezultātam. Pa vidu bērni. Pa vidu sadzim bērni visiem, jā. Tas jau labas ziņas. Pa vidu apricējās, pa vidu viss notika. Jā, bet es saprotu, tā ir pirmā dziesma latviešu valodā, ko publicēt publiski. Jā. Kā ir? Lieliski. Būs vēl. Būs vēl? Jā. Tātad trešajā studijas albumā būs vēl kāds dziesma. Jā, būs vēl divas. Vēl divas. Viņš ir kāds vispār rādās kopumā šis albums un kad gaidāms tas? Manuprāt, ļoti dzīvīgs, ar ļoti daudz nozīmīgām tēmām mūsu dzīvē un cerams arī jūsu dzīvē. ar ko padalīties un ko ir vērts runāt. Arī mūsu zeme. Par to, ka mēs visi šeit, šī ir mūsu zeme. Mēs šeit albums, varam dzīvot. Albums būs kad? Albums būs 1. oktobrī. 1. oktobrī. Jā. Tāds zīmīgs datums vispār. Jā. Brīnišķīgi, bet dziesmai Mūsu zeme ir arī krāšņs videoklips. Tapis, Monta noteikti varēs vairāk izstāstīt. Jā, videoklips ir tapis arī tādā ilgākā laika posmā, ne tik ilga kā dziesma. Te bija 3 mēneši. Videoklips ir veidots ar CNTP's tehniku, kas ir, nu, sarežģīti pastāstīt, bet principā videoklips sastāv no vairāk kā 3000 bildēm, kuras katra ir gaismota saulē, mazgāta, skanēta, griesta, un pēc tam tas viss ir salikts kopā, tā, ka rodas kustīgs attēls. Izklausās sarežģīti, tā arī bija. Tā arī bija sarežģīti, jā. Arī ilgs process, ļoti vai ne? Ļoti ilgs, jā, process naktis un garas dienas un... Jā, ilgs process. Brīnums, ja dziesmu top 2-3 gadu laikā, nu tad arī noteikti šī metoda noteikti... Nu, vajadzēja tādu grandiozu arī to videoklipu. Nu, dažreiz mums patīk sarežģīt lietas, bet rezultātam jābūt pavisam vienkāršam. Jā. Nu, šo dziesmu videoklipu arī kāda izstāde tiek atklāta, jā? Jā, šovakar M darbnīcā, M galerijā būs izstāde, kurā varēs redzēt gan video, gan pašu to tapšanas procesu, kur būs tie attēli, tur būs kadri arī lielāki, redzami un tā. Dažus kadrus arī mūsu skatītāji, protams, paralēli mūsu sarunai var redzēt tuvākie grupas koncerti 19. augustā Siguldā Pils paviljonā, kā arī 26. augustā etnomūzikas grupas Tautumēs lielkoncertās Kultas ostā, bet šorīt mūsu zeme šeit pie mums rīt panorāmā pareizi. Jā, pirmas skaņojums, lai skan. Šī ir mūsu zeme,
mūsu zeme. Jūs bija Dievs, šī ir mūsu zeme. Paskatījās, kā tā griežas. Pies pie Dievs, šī ir mūsu zeme. Paskatījās, mēs ir telnījās. Pies pie duši. Nu, pēc dziesmas noklausīšanās tiešām tie Pētera vārdi paņemt, apsēsties, paņemt zemi rokās un saprast, kas tad ir šī zeme, kurā mēs dzīvojam. Paldies, lai tiešām jauks šī vakara pasākums, lai arī gaidāmie koncerti jauk un tad 1. oktobris gaida. Sarunāts? Sarunāts. Būs tiekamies. Trešais studijas albums grupā.